Turpinot interesēties par veselības aprūpes jautājumiem, rīt panorāmā šorīt mēs pievērsīsimies vēža pacientu iespējām saņemt palīdzību, jo viņi vieni paši nav cīnītāji. Uz to norāda arī šodien plānotās ekspertu diskusijas nosaukums. Tā tiek rīkota, lai veicinātu iedzīvotāju iesaisti atbalsta sniegšanā vēža pacientiem un skaidrotu, kas traucē to darīt aktīvāk. Mums pievienojas viena no diskusijas rīkotājām – Latvijas onkologu ķīmijterapeita asociācijas vadītāja Aija Geriņa-Bērziņa. Labrīt! Labrīt! Lai zinātu, kā palīdzēt, protams, vispirms ir jāzina, kas ir vēzis, cik smagi tas var ietekmēt dažādas cilvēku orgānus, vispār cilvēku dzīvi un tās kvalitāti kopumā. Cik labi cilvēkiem ir izpratne, kā jūs sacītu Latvijā par šo saslimšanu un tās daudzveidībām? Jā. Kā ir zināms, februāris ir vēža mēnesis, un 4. Februāris ir tā diena, kad visā pasaulē atzīmē šo vēža dienu ar vienu mērķi, kā jūs teicāt, palielināt šo izpratni par šo grūto slimību un palīdziet arī sabiedrībai šos pacientus integrēt, lai viņi nepaliktu novārtā. Šī diagnoze, viena lieta, mēs ārstējam šos pacientus, un mēs pašreiz ļoti aktuāli cīnāmies par nepietiekošo finansējumu, par to, ka mums nav vēža reģistras, bet mēs neesam pajautājuši un iedziļinājušies, kā jūtās pacients. Un šīs te vēža dienas sakarā kopā ar Onko Alliance radās šī doma šo diskusiju atvērt un arī apzināt šīs te problēmas. Un kas šiem vēža pacientiem visvairāk vajadzīgs? Ko jūs kā ārsts savā darba ikdienā arī redzat, kā tu jūtas vēža pacienti? Šī diagnoze jau pat pa sevi ir psiholoģisks trieciens bieži vien. Un mūsu sabiedrība vēl joprojām ir diezgan atturīga pret šiem pacientiem. Un šie pacienti bieži vien jūtās ļoti vientuļi. Arī to mēs redzam jau pirmie šeit mūsu aptaujas rezultāti, ko mēs esam palaiduši sakarā šo diskusiju, kurā jau ir piedalījušies 400 cilvēki. Un tie primārie dati jau ir par to, ka gandrīz vai nav svarīgs tik daudz šis finansiālais atbalsts, cik šis psihoemocionālais atbalsts. Tas ir numur viens, kas prevalē. Vai jums ir pašai savs skaidrojums, kāpēc sabiedrība ir atturīga? Jo, nu, tas šķiet tikai būt likumsakarīgi, būt empātiskam un būt iejūtīgam pret cilvēku, kur ir piemeklējusi tik smaga diagnoze. Jo vairāk, ja mēs ņemam vērā to, ka tas nav atkarīgs no mums pašiem un ikvienu var skart šī saslimšana. Tieši tā. Es domāju, ka tas ir aiz tā, ka vēzis līdz šim ir bijis diezgan, nu, varētu teikt, fatāla diagnoze. Un pacientiem asociējās ar to arī sabiedrībai, ka, ja ir šī diagnoze, tā tad ir pavisam slikti un mūža ilgums ir ļoti īss. Un tas, ko mēs gribam arī pierādīt un parādīt tagad sabiedrībai, kad šie pacienti dzīvo pietiekuši ilgu laiku. Pēc ārstēšanas viņi atgriežas sabiedrībā, viņi turpina maksāt nodokļus valstī. Viņi ir pilntiesīgi sabiedrības locekļi. Cik lielā mērā tiešām šis skaidrības trūkums par to, kā es varu palīdzēt vai kā tās psihoemocionālais atbalsts var izpausties, ka tas arī traucē tādu, zinām, aktīvāku empātiju un palīdzēšanu. Es vienkārši, nu, mulstu varbūt, nu, tāpēc arī neko daudz nedara. Jā, sabiedrība, nezin, baidās, ir tā kā neērti pajautāt, ir tā kā varbūt aiz bailēm, ka, nu, kāpēc es jaukšos viņa iekšējā dzīvē. Es domāju, tur arī liela loma spēlē varbūt arī mūsu tie šīs te etniskais, šīs te latviešu introvertā daba, ja, kad, nu, kā es jautāšu vai atkal kā es lūkšu palīdzību. Un te ir tas mūsu mēķis apzināt un domāt, nu, ko tad mēs varam darīt. Varbūt, ka nav vajadzīgi nemaz liela līdzekļa, lai mēs vienkārši varbūt pacientam, kaimiņš piedāvātu aizbraukt līdz medicīnas iestādē, atvest viņu atpakaļ. Tās ir tās mazās lietas, kas ļoti palīdz. Jā, tās mazās lietas, kas patiešām ļoti daudz arī nozīmē. Jūs minējāt, ļoti bieži ļoti svarīgs ir šis emocionālais atbalsts, bet tomēr nevaram nepajautāt arī par naudu. Jūs strādājat nozarē un šobrīd ļoti daudz, protams, jautājumu, liela aktualitāte ir budžeta projekts. Jautājums par to, kādas būs iespējas onkoloģijas pacientiem ārstēties, saņemt viņiem vajadzīgo ārstēšanu šogad. No tās informācijas, kas jums ir pieejama, kāda būs situācija šogad?
Jā, arī Onkoalianse ir satraukusies, kas ir pacientu biedrība. Ir diezgan lielas bažas, vai mēs varēsim turpināt šo te medikamentu, jauno medikamentu tālāku kompensāciju. Mums ir vēl diezgan daudz medikamenti, kas stāv, vēl, kuriem nav šīs te kompensācijas. Un, ja mēs paskatāmies, ir tikko atnākuši svaigi dati, šīs te Eiropas vēža profils, kur arī ir Latvija iekšā, tad, diemžēl, mēs izskatāmies attiecībā uz zālēm, vismaz līdz 49% ir tas, kas mums ir vajadzīgs, bet kas nav kompensēts. Mēs arī sliktāk izskatāmies uz Baltijas valstīm, kur šis procents ir mazāks. Veselības ministri gan šeit pie mums studijā pagājušajā nedēļā teica, ka naudas zālēm būs arī inovatīvajiem medikamentiem. Vai jums par to ir kas zināms? Jā, šī nauda būs, bet jau tagad ir skaidrs, ka viņi būs nepietiekoši. Kad visu to, kas kam vajadzētu būt jau uz doto brīdi, mēs nespēsim nodrošināt. Jo, ja mēs paskatāmies arī statistiski pie šī paša vēža profila Eiropas, tad Latvijā, salīdzinot ar Eiropu, cilvēki dzīvo īsāku laiku. Ja tas vidējais mūža ilgums ir 80 gadi, tad Latvijā tie 75,7 gadi. Un vienu no iemesliem ir vēzis, kāpēc pacienti nedzīvo tik ilgi. Par finanšu aspektiem un tiem robiem noteikti mēs arī pavisam drīz ar slimnīcas biedrību runāsim, raidījumu turpinot. Mūsu saruna pabeidzot vēlreiz iezīmējot varbūt svarīgāko tiešām par šiem jaunās aptaujas rezultātiem, kas plašāk tiks atklāti šo pēcpusdienu, cik saprotu par to, kas kavē vēža pacientus gan lūgt, gan saņemt cilvēku atbalstu. Nu, kas varbūt ir tiešām tās lietas, ko es vēlreiz gribētu iezīmēt no savas puses arī mūsu skatītājiem, par ko nu, nekautrējamies, nu, pajautājam, piedāvājam. Atveramies un nu, jā, varbūt iznāk laust varbūt to latvisko mentalitāti, kā jūs iepriekš sacījāt. Bet, nu, to. Jā, tāpēc arī šodien mēs diskutēsim. Šodien pēcpusdienā būs šī diskusija 15.30, ko varēs noskatīties tiešraidē Delfos, un arī onkologu ķīmijterapeitu un Onkoalianses mājas lapās. Un šeit, es domāju, mēs gribam šo te diskusiju padarīt tādu atvērtāku. Ja, tāpēc arī gan ārsti, gan citi eksperti, gan arī pacienti šis mērķis ir izcelt, un ko mēs varētu struktūrāli izdomāt, kas mums tālāk būtu darāms arī bez finansējuma. Ko, lai diskusija tiešām ved arī pie vērtīgiem rezultātiem, noteikti visiem jāatceras, ka nu, mēs katrs cilvēks esam cilvēkam. Jā. Paldies. Lielas paldies par sarunu. Tik tālu par vēža pacientu aprūpi Latvijā un arī par iespējām palīdzēt pašiem viens otram psihoemocionāli.